Re, viss ēters ir te! Bet viltojums, kuru šobrīd izmeklē policija, nav vienīgais veids, kā iegūt certifikātu. Varēja nodot cita COVID-inficēta cilvēka siekala analīzes un tikt pie pārslimošanas certifikāta. Jā, aizliegtais paņēmiens atklājas nepilnības arī laboratorijas Biora parauga pieņemšanas punktā Ventspilī. Tur cilvēkiem ļauts analīzes nodot ne laboratorijas darbinieku klātbūtnē. Eksperimenta kārtā to mēģināja arī žurnālisti un izdevās. Ventspilī neviens neuzraudzīja un nepārliecinājās, ka cilvēks ir nodevis savas siekalas. Biora šādu iespēju tagad slēgs un aicina atzīties cilvēkus, kas šādā veidā tīkuši pie viltus pārslimošanas certifikātiem, jo viņu siekalas esot saglabātas un varot pārbaudīt DNS. Mēs pozitīvos paraugus glabājam pilnīgi visus. Visi pozitīvie paraugi ir mūsu rīcībā, mēs piepirkām saldētavas klāt, minus 80 grādos, visi pozitīvie paraugi ir pieejami. Ja ir aizdomas, tos var celt augšā, var salīdzināt ar tā cilvēka citiem paraugiem, ja tādi vēl ir bijuši. Krāpnieku ir šobrīd ļoti daudz. Pat tad, kad jūs skatāties aci pret aci, viņš var samainīt mēģeni iepriekš, kaut kur dabūjis, tā jau nav, ka to nevar nošmaukties. Un katram tiešām, katram policistu blakus nevar pielikt. Tas, kas ir skaidrs kā diena, ka pārbaudīsim pamazām visus paraugus, nu redzēs, kā mums ar šo pirmo partiju ies. Tā kā, jā, es drīzāk teiktu, ka tiem cilvēkiem ir šobrīd iespēja atnākt un pieteikties, ka tie bija viņu neīstie paraugi, jo labāk, ka viņi paši atnāk. Un mēs atsaucam ar pozitīvo rezultātu, nekā viņiem to dara policija. Pēc veiktā eksperimenta arī aizliegtais paņēmiens savu pozitīvo testa paraugu atsauc, un tas ir anulēts. Atgādināšu, ka pat labam par šādu rīcību un viltus certifikātu iegādāšanos draud krimināla atbildība. Arī tad, ja certifikāts nav pirkts par naudu.